Kārlis, kas jums notika? Durvis, durvis. Atvainojiet. Omī, ko tu te dari? Zvēri, kā vecam tēvam nekā netiks. Varbūt es varu palīdzēt. Jā, kā aizdzīvot no algas? Vai kukas, to neviens nezin. Es meklēju grāmatu. Mana latviešu draugiem ir dzimšanas diena. Kādu? Kā aizdzīvot no algas? Amerikā tas bija bestsellers. Ā, skaidrs. Vai tāda grāmata jums ir? Protams. Lūdzu. Paldies. 3,20. Latviešu tautas pasākas? Viņam ir droši. Arī ļoti interesanta grāmata. Paldies tev, Sapa. Vienmēr gatavs. Nu, lietas sveiks. Paldies tev arī. Interesants vīrs. Es nezināju, ka harems ir ļoti dārgs prieks. Vai tu ar Ilzi runāji? Korāns aizliedz kaut ko pirkt tikai vienai sievai. Piemēram, jaunu kleitu. Jāpērk jauns kleits uzreiz visām. Labi, ka tu neesi musulmanis, vai ne? Hālis. Ilzes nebija mājās. Tu man solīji parunāt. Solīts makā nekrīt. Tu to putru ievārīji. Labi, labi. Taksis drīz pazudīs. Tu es tev apsolu. Kā pazudīs? Tas nav svarīgi. Diemžēl tev Ilze atpakaļ vairs negaida. Tā nav tava problēma. Ko tu domā darīt? Parunāt ar Andreju. Tu viņu pazīsti? Kādreiz kopā krājām Ķīnas pastmarkas. Cik tu biji taisnīgs? Cik tu biji gudrs? Kā tu mani mīlēji? Cik tu biji labs? Cik tu biji stiprs? Cik daudziem cietējiem tu prati palīdzēt? Un cik kaltrīgs? Lūdzu, neaizmirstiet pa manu kaltrību. Un tālāk? Kas notika tālāk? Nezinu, es pamodos. Tas man ir jaunums. Kas? Ko tas sapnis var nozīmēt? Es zinu. Nā. Nu, nosaka zirgiem. Jāsaka, ko lūdzu. Ko lūdzu? Es zinu, ko tas sapnis nozīmē. Saki. Vispirms pasaki, ko tu dzersi, tei vai kafiju? Kafiju. Ar pienu un cukuru. Gribi gultā? Labā krūzītē. Cik asprātīgi. Labas skolotā, es cenšos. Negribas iekrist ar ģīmi dubļos. Pagaidi. Tei kā, nu? Oma. Tā nav oma, oma ir frizētava. Bet kas tad vēl? Kam vēl ir dzīvokļa atslēga? Mamma, ko tu gaidi, ej? Tā ir mamma, es aizlēgšu durvis. Ilze, nāc ārā! Kas tur bija? Teikam pagalām. Cik tāda var maksāt jauna? 5 latus vismaz. Redzi, ko nozīmēja sapnis. Nekā tam līdzīga. Bērns nozīmē gaidīt bērnu. Jā, man būs bērns, vai ne? Kāpēc tev? Varbūt kādam citam. Ilze? Ko? Tev būs bērns? Viss var būt. Ilze? Jā.
Pagaidi. Turi. Stāv šeit. Es tūlīt. Lūdzu, kungs, lūdzu. Vai tie ir lefkoji? Lefkojas gan. Lefkojas? Jā, te parastās, te pildītās. Nu? Acu mirkli. Acu mirkli. Aizmirs. Naudiņu? Vai to jūs noteikti zināt? Ko tad? Kā jāsaka, lefkojas nevis lefkoji. Piedodiet, es 20 gadus skolā nostrādāju. Lefkoja, tas ir sieviešu dzimtes lietvārds. Sieviešu? Jā. Nu? Halo. Runājiet, es klausos. Halo. Labdien, pasauciet lūdzu Andreju. Andrejs arī izgājis, ko viņam pateikt? Pasakiet lūdzu, ka es viņu gaidīšu pie viesnīcas pulksten 12. Pie viesnīcas? Pie kādas viesnīcas? Andrejs zina. Un kas viņu tur gaidīs? Andrejs visu zina. Paldies. Uz redzēšanas. Tas tev. Paldies. Tu esi izdraugs. Cenšos. Tūlīt pārbaudīsim. Tā. Tā. Aha. Tūlīt mēs pārbaudīsim. Tūlīt. Tā. Vai tev patīk lefkoji? Lefkojas. Vai tev patīk lefkoji? Nā? Paldies. Tu arī esi īsts draugs. Vai tev patīk? Tu man patīc. Tu man arī? Tev zvanīja viena sieviete. Ko viņa teica, kur man jābūt? 12. Pie viesnīcas. Tā, paldies. Tagad ir jau pus 12. Paldies. Man jāskrien. Andrej? Tas ir tas pārsteigums. Kāds pārsteigums? Tu man esi solīji. Nē, nē. Tas pārsteigums vēl būs priekšā. Piedod jau arī. Nevainīgā. Žanna Dērka. Jūs esat cietasība vai apsūdzētā? Cietasība. Krimināliet vai ciliet? Blēži izkrāpa naudu. Daudz? 20. Dolāros vai latos? Latos. Kāds mums ir dolāru kurs šodien? 0,587. Tas ir tā. 1,82 reiz 20, 36, 1400. Ārprāts. Vai ir cerības naudiņu dabūt atpakaļ? Izmeklētājs teica, ka dabūt. Un ko advokāts saka? Nezinu, advokātiem neesmu runājusi. Mīļā kundze, ko jūs tiesā darīsiet? Advokāts mūsdienās ir galvenais. Ai. Es biju nodomājis taisīt jums Žanu Dērku, bet ja bez advokāta, tad man jāizdomā kaut kas cits. Ko jūs vēlaties? Es gribu jaunu frizūru. Kādu frizūru jūs vēlaties? Kaut ko modernu. Es iešu uz balli. Tad vajadzēs matus izmazgāt, apgriezt un ieveidot. Vai manikīru arī taisīsiet? Protams. Vajadzēs apgriezt nagus. Man patīk.
Es atvainojos. Nekas, es arī tikko atnācu. Jā, un viesnīcu nevar atrast. Varbūt īsim augšā. Uz kurien? Šefam birojas otrajā stāvā, lūdzu. Jūtieties kā mājās. Vai pa telefonu es runāju ar Ilzi? Jā. Jauka balss. Nu, pati Ilze arī ļoti jauka. Ziniet ko? Piezviniet, lai viņa arī atnāk, ja var. Es runāju ar šefu. Viņš teica, ka biļetes var dabūt jau šodien. Bet man taču nav tā jauna pasa. Ilzei taču pasa ir? Ir. Zvaniet. Pulkstens tagad ir 12, lai viņa atnāk, teiksim, pēc pāris stundām divos. Labi. Vai varu piedāvāt? Jā, paldies. Labdien! Jūs esat piezvanījis uz profesoru Kronīša dzīvokli. Ja vēlaties, to ir pēc signāla... Uz kurien tad Ilze jānāk? Te pat uz 210 izdara. Ilze, tas esmu es. Atnāca lūdzu divos uz viesnīcu Māra. 210. Numurā tev gaidīja solītais pārsteigums. Čau! Vai viss kārtībā? Jā. Lūdzu. Paldies. Garšīgs. Gribat vēl? Mazliet. Un tas? Jūsu brālītim. Kas tas ir? Ķīnas marka. Lūdzu. Andri, kas jums notika? Nezinu. Omīt, kā tu izskaties? Vai tev trīs lati ir? Es varu parādā. Te būs naudiņa. Vēlreiz atvainojāt, ka tik nesmuki iznāca. Ko nieku skundzīt. Lai jums veicas. Nāciet vēl. Paldies. Negudro tik daudz. Tiesa no zaļiem balvēm. Man pēc stundas būs kanģis tečinātājs. Cik tu viņam dot? Nu, viss atkarīgs no garšas. Augstākais latu litrāt. Piedodiet, kur mums jāiet? Kādā lietā? Omīte ir cietusi. Vai pavēst jums ir? Tā. Tas ir tiesnesis Bedrīt, piektajā zālē. Jums ir jāiet uz kancelē, lai sekretārs zina, ka cietusi ir ieradusies. Un kur tas būtu, lūdzu? Otrajā stāvā, bet trešās durvis pakrējas. Paldies. Ja rodas problēmas, es esmu 7. Kabinetā, man sauc Pēters. Ļoti jauki. Omīte sauc Ērnu. Ko viņš gribēja? Vaicēja, kur viņš tev agrāk redzējis. Atvainojiet, kur man jāiet? Es gribu deklarēt ienākumus. Ejiet uz otro kabinetu. Jums mazliet jāpagaida. Cik ilgi? Gaidiet, jūs pasauks. Nāciet, lūdzu. Jums jāraksta paskaidrojums un jāparakstās. Kas man jāraksta? Palīgā! Nu, sēdi, es aiziešu uz kancelēju.
Tā. Tā tad cietušais peldējās jūrā, un jūs pa to laiku nozagāt viņu drēbes. Vai atzīstat sevi par vainīgu? Atzīstu gan. Vai nožēlojat savu rīcību? Nožēloju gan. Bet lūdzu ņemt vērā, ka jūrā plosījās vētra. Kāds vētrai sakars ar zādzību? Es domāju, ka drēbes viņam vairs nebūs vajadzīgas. Mamīt. Nu, kā ir? Viss kārtībā? Tagad jāgad, kamēr tevi izsauks. Kur? Vai tev ir labi? Nekas nesāp? Ne. Beigās tiesnes viņam prasa, kur esot licis nozakt to pulksteni. Tī divkārši melt šis kliedz. Pirmkārt, es neesmu neko zadis, un otrkārt, tas pulkstenis nemaz nav no zelta. Vo nav duraks? Jā, ar to paši pietika. Es vinnēju. Pulksteni tā bija apakļam. Ē, vai jūs nebūtu tik lēpnis nepalaist mammiņu apsēsties? Man bail, ka nabads nenoģīps. Kur ir? Nāc, tantiņa, sēdi. Ko onkulītis teica? Kas? Ko tu teici? Arno Lopo! Lūdzu. Jūsu vārds un uzvārds, lūdzu? Arna Lapa. Dzīves vietas adrese? Kā pielā 26 dzīvoklis 9? Nodarbošanās? Pensionāri. Varat apsēsties, jums ir grūti nostāvēt. Paldies, tas ir mans pilsoņu pienākums. Iepriekšējā izmeklēšanā jūs liecinājat, ka abi apsūdzētie no jums ir izkrāpuši 20 latus un 15 santīmus. Jā. Augstā tiesvedi drīkst. Es vēlētos pievienot lietas materiāliem vienu dokumentu. Tā ir izziņa no slimnīcas par to, ka lieciniece Lapa nesen pārcieta smadzeņu satricinājumu. Kāpēc jūs to neiesniedzat agrāk? Es pats par šo faktu uzzināju tikai vakar. Šai sakarā es gribētu izteikt dziļu pateicību liecinieci par to, ka viņa neskatoties uz savu veselības stāvokli, ir spējusi atnākt un varonīgi stāvēt tiesas priekšā. Paldies jums par to! Jo mēs visi zinām, kādas neatgriezeniskas sekas mēdz būt šādai smagai traumai. Es negribu apšaubīt liecinieces godprātību izmeklēšanas gaitā. Un vēl jau mazāk es gribu, lai šis tiesas process ietekmētu viņas jau tā trausto veselības stāvokli. Tāpēc es gribētu lūgt tiesu nozīmēt medicīnisko ekspertīzi par pašreizējo pilsonas Lapas veselības stāvokli. Un es no sirds priecāšos, ja viņa būs vesela. Tiesa pasludina sēdes pārtraukumu līdz pirmdienai. Viņš ir ļoti gudrs. Viņa arī ir ļoti gudra. Viņš ir kārtīgs. Viņa arī ir ļoti kārtīga. Viņš ir stiprs. Viņa ir kautrīga. Jūs abi esat ļoti laipni. Būsim pieklājīgi. Friziere un balacis. Redzēju, visiem kļuva man žēl. Nabaga advokāts, viņš gandrīz apraudājos. Krokodila asarā. Ko tu pļāpā? Cilvēkiem redz cauri? Kā tu nesaproti? Viņš grib pataisīt tev par dumju. Kā viņš to var izdarīt? Apdomā, ko runā. Varbūt tu domā, ka es esmu traka? Nu, runā, taču nekautējies. Nē, Omīte, neesi traka. Brauksim mājā.
tā Andrejs viņš atbrauks un nezinās, kur mums meklēt. Pats vainīgs, cik var gaidīt. Edi! Jāiet nomazgāt ģīni. Uzsil domai zupu, ledusskapī cīsiņ. Mājās būšu ap 7:00. Atceries, ka tedis nav sieva vēl te nerei. Izved pačurā. Ilze, tas esmu es. Atnāc lūdzu divos uz viesnīcu Māra. 210. Numurā tev gaidīja solītais pārsteigums. Čau. Omīt! Izved tedi ārā zupu, ledusskapī skrien. Gaidi Omu. Man nav laika, Andrejs gaida. Ko tu teici? Ilze, kur tu esi? Tēdī, nevarā. Ilze! Palīdz! Kā pārā? Tu esi dzēris. Brauksim mājās ar autobusu. Nu, beidz. Es tev lūdzu, nedari muļķības. Nu, ko tu runā? Nu, kā es ar autobusu tikšu iekšā garažā? Es meklēju Andreju Popovu. Ieej, kungs, gaida. Andrej, tā esmu es? Andrej. Andrej! Ilze, es tevi mīlu. Mēs ar tevi brauksim uz Kanārijas salām. Pagaidiet, tas vēl nav viss. Mums vēl jāpaviesojas kādā virtuvē, un šoreiz tā būs īsta latviešu virtuve. Atklāt gan jāsaka, ka tāda 100% tīra latviešu laikam nemaz nav. Katrā latvieta rit mazliet gan poļu, gan vācu, gan krievu, gan ebreju, varbūt dāņu, varbūt zviedru asins. Katrs latvietis būtībā ir tāds labs sajaukums, tāds rasols. Tad šodien arī pagatavosim īsti latviešu ēdienu rasolu. Atrodiet vislielāko, vislabāko bļodu un visu smalki jo smalki sagrieziet. Sāksim ar kartupelīšiem. Kartupelīšus novār ar visu mīzu, pēc tām miziņu ar mazu nazītā viegli, viegli ītiņām nomizo nost. Kad kartupelīši ir nomizoti, tad kartupelīši ņem un smalki, jo smalki sagriež nelielos gabaliņos. Tad nu ņem labi novārītu lielo gaļiņu un arī sagriež to šķēlītēs. Es te centīšos pagatavot vienu tādu pēc senas kautsmindes mājturības skolas receptes. Tikai pats nepieciešamākais, absolūti nekā lieka. Vēl ļoti būtiska rasola sastāvdaļa – skāps gurķis. Un te ļoti būtiski ir tas, ka gurķim ir jābūt nomizotam. Varam sameklēt kūtī vai ledusskapī pieliekamajā olas. Tās ciet jānovār, jānomizo, jāsagriež šķēlītēs. Un tad smalki jāsaka, vai izmantot arī tos mehāniskos griežumos. Vēl jāpievieno sīpols. Pēc šīs senās receptes var pievienot vai nedaudz nēģa vai siļķīte. Lūk, es sakapātu arī siļķīte. Kad tas ir salikts, tad ir jāpagatavo mēc. Mēc, kā jau teicu, gatavo no sinepes.
šodien mēdz arī izmantot reizē majonēzi, bet būtībā pamatā tas ir sinepes. Krējums. Pipari. Un sals. Lūk, un tad to visu iecilā mērcītē. Kad rasols ir izlīdzināts, noplicināts, tad ņem to pašu krējumiņu un tā viegli, viegli ītiņām tā sākot no vīdus un tad tā uz apkārt, uz sanu, uz maliņām. Paņem nomizojam cieti vārīt oliņu, nogriežam tai pašu maliņu un tā ieliekam, nogriežam tādu cepurīti. Un tad ar nāža galiņu šiem mazo beciņu tādas mazas burkāna saulītes, plāna šķēlīti, iegriež un šādi. Kad tas ir gatavs, tad ņem, teiksim, vēl zaļos zirnišus, vēl vien tādu rindiņu. Lūk, rasols gatavs!